Man treneris no AHL pazvanīja vakar pusē un pateica, ka jādodas uz Otavu. Viņš nezināja, vai būs uz dažām spēlēm vai uz cik ilgu laiku. Es savācu mans un uzreiz braucu uz Otavu. Un sajūtas uzreiz ir, tev ir palicis liels bišķi uztraukums. Bet, kad tu ienāc ģērtuvē un satieši Čaļs, bija pazīstams sejas. Čaļi te ir patiešām patīkami, viss normāli pieņēma. Nekādas problēmas nav bijušas. Pēc tās pirmās spēles bija sajūta, ka var spēlēt šajā līgā. Un ar katru spēli, man liekas, ar vien labāk un labāk sanāk. Ka tu esi mazs, tev ir sapnis spēlēt NHL. Un uz to es esmu gājis visu manu karjeru. Un tagad, kad es to sasniedzu, tā ir neaprakstāmas sajūtas. Es nezinu, ko pateikt. Seju ārā uz laukumu un spēlēju un daru visu, ko var, lai palikt NHL. Protams, katru dienu ir, kā teikt, jaunas lietas, ko var iemācīt, jo NHL ir pasaules labākā līga. Protams, šeit nav viegli un es mēģinu visu informāciju, ko var savākt, un ielikt galvā. Un cerams, ka būs i vārti un arī būs vairāk spēles NHL. Ir cilvēki, kas, ar kuriem nav runāts un rakstis, ir patīkami saņemt ziņas, ka ir prieks un ka cilvēki seko. Tāpēc es ir pateikt lielu paldies visiem Latvijā un visi, kas skatās spēles un neguļ pa naktīm.